uzlikšu laiku, savu laiku ierobežotāju, lai nekvētu jūsu laiku. Mans stāsts ir, kā jau kolēģi teica, pietiekami iespaidīgs citāts, lai liktos, kas tad tur ir, pastāvēs, kas pārmainīsies. Bet stāsts ir par to, kā Latvijas dzelzceļš ar citu skatu punktu paraudzījās uz talku, uz talkošanu, tas, ko mēs daram jau daudzus gadus, tas, ko mēs daudz daram, bet kā mēs to varētu darīt citādāk, jo mums ir jāpārvēršās, mums ir nedaudz citādāk jādara tas, ko mēs esam līdz tam darījuši. Un par savu galveno domu mēs izvirzījām palīdzēt tam, tā un tur, kam tas patiesi ir vajadzīgs. Un proti, kāda ir bijusi situācija? Talks tradīcijas Latvijas dzelzceļā kā uzņēmumā mūsdienās tāds fundamentāli talks ir 15 gadus. Neskatoties uz to, kas ir bijuši iepriekš subotņiki un arī vēl pirms tam Ulmaņa laikos ir bijušas koku stādīšanas talkas un citas aktivitātes. Bet tāda lielā talka Latvijas dzelzceļā 15 gadus. Mums ir 12 tūkstoši darbinieki izkaisīti pa visu Latviju. Ir reģionālie centri, Rīga, Daugavpils, Krustpils, Liepāja, bet būtībā atsevišķas stacijas mēs esam pa visu Latviju. Tad tie ir cilvēki, kas ir jāapvieno pa visu valsti. Dzelzceļa nodalījuma josla tie ir 15 tūkstoši hektāru visā Latvijā. Klasiski tie ir 12 metrus katru malu no ārējās sliedes. Tas, ka no kādas upmalas ir redzams dzelzceļš, tas nenozīmē, ka tā ir dzelzceļa mala. Tas, ka no kādas skolas pavarās skats uz dzelzceļu, tas nenozīmē, ka tas viss, tā viss ir dzelzceļa teritorija. Dzelzceļš ir tie 12 metri. Fakti ir tādi, ka dzelzceļa malās kravas vilcieni mēslus neatstāja. Un arī pasažieri neatstāja lielus melnus maisus pilns ar pamperiem un ledusskapiem. To visticamāk atstāja kāds cits. Labākā gadījumā vilciena pasažieris var izmest kādu plastmasas pudeli, alumīnija, bundžiņu vai ko tam līdzīgu. Latvijas dzelzceļā jau tradicionāli talka, lielā talka norit dienu pirms. Visu Latvijas lielās talkas parasti no 10:30 līdz darbs ir padarīts. Un talkā piedalās visi tie, kuru darbs nav tieši saistīts ar kādiem maiņas pienākumiem, respektīvi visi, kuri var. Tā ir savā ziņā arī darba devēja, tāda jau sena apņemšanās, sena pretīmnākšana. Jā, šīs 4 un vairāk stundas no darba laika mūsu darbinieki var veltīt lielajai talkai. Mēs esam pietiekami spēcīgi, lai mēs savus tiešos darba pienākumus izdarītu ātrāk, efektīvāk, lai vismaz tās 4 stundas mēs varam visi darīt, strādāt kopā. Gadu gaitā Rīgas, Daugavpils un citu pilsētu centri ir kļuvuši tīrāki. Tas jāatzīst, pati strādāja pirms 5 gadiem pa centrālās stacijas lielo uzbērumu, mēs maisiem vācām šļirces, pudeles vispārējo. Šogad, jāteic godīgi, talciniekiem tur vairs nebija ko darīt. Tur jau ikdienas personāls spēja savākt to mazumiņu, kas ir. Līdz ar to, ka tās, it kā liekas tev durvju priekšā viss ir tīrs, nu kāpēc tad kaut ko vēl iet darīt, kā arī citos reģionos, piemēram, gaismas stacijā, babītas stacijā, kur katru gadu ir nenormālākie atkritumu kvantumi ar šīm te pamperu pakām, ledusskapiem un tā tālāk, cilvēkiem jau nolaižas rokas, nu cik mēs varam to citu cūkošanos vākt. Tāpēc mēs domājam, nu kā drusku uzmundrināt tos savus kolēģus atkal iet talkā. Un kā to darīt, lai ne tikai acīm, bet arī sirdī prieks. Un mēs sapratām, ka mēs varētu vēl palīdzēt tiem, kuriem ir spēka mazāk kā mums. Nu, mēs esam kā tāds lokomotīvs. Sākam kustēties lēnām, bet nu, kas sākam kustēties? Nu, tad kustamies. Un tad sapratām, ka mums ir 3 fundamentāli lieli sadarbības partneri, kuriem ir tā spēka tā pamazāk. Viena ir biedrība Bēdz, kas ir lielā talka, lielās talkas organizatori, tiem ar vienu veidu palīdzības piešprici. Mūsu dzelzceļa nozares pensionāri un bērnu slimnīcas fonds mūsu ilgadīgi sadarbības partneri. Tad ko? Kā mēs viņiem varam palīdzēt?
Un te bija pirmais solis, ka mēs gājām jau ziemā pie šīm visām organizācijām un prasījām, vai jums ir palīdzība vajadzīga? Ja jā, tad kāda? Un nerunājam šeit par naudisku palīdzību. Kāda būtu, varbūt, praktiska palīdzība, ko mēs kā cilvēks cilvēkam varam dot? Kur tas ir, lai tas viss, lai mēs varētu saulēcīgi sagatavoties? Ar pensionāriem mēs sapratām, ka ir vajadzīga lielā mērā praktiska palīdzība. Nomazgāt logus, sakrāmēt malku, sagrābt lapas. Un to mēs atrisinājām tā, ka pensionāriem ir viņu reģionālie koordinātori, tad reģionālie koordinātori savāca, apzināja savus pensionārus, kuri tad ir tie vientuļie, kuri tiešām netiek galā. Informēja mūs kā komunikācijas direkciju, kā ģenerāla direkciju. Mēs atkal sazinājāmies ar saviem strādājošajiem reģionālajiem komunikatoriem, reģionālajiem vadītājiem, teikdami, klausieties, Daugavpilī mums ir tik un tik ģimenes, tām tik un tik pensionāri, tiem vajadzētu palīdzēt. Vajadzēs lapas grābt, logus mazgāt, malku sakrāmēt. Labi, tas tur, tas tur, tas tur. Un paši reģioni jau visu āši sakārtoja. Saorganizēja talciniekus, un tas viss noritēja. Pēc tam gan pieminējuši par dažiem mīnusiem, ko mēs pēc tam atradām. Bērnu Kliniskā universitātes slimnīca. Viņa teica, jā, tā būtu viena laba palīdzība, jo Tornkalna novietnes vecāku māja ir labdarības projekts. Tur neiekļūst slimnīcas vai valsts pasūtījuma nauda tās apkopšanai. Līdz ar to ir vajadzīga praktiska ģenerāla tīrīšana, pavasara tīrīšana, tā kā mēs mājās veicam. Logus nomazgāt, visus pakšus, visus stūrus iztīrīt, visus sanmezglus izskrubināt. Mēs varam, ok, tas ir tāds praktisks liels darbs. Tie ir 138 kvadrātmetri logu no abām pusēm, augsti logi. Tās ir notekrenes, kuras ir jāiztīra no rudens lapām vēl. Tad mēs sapratām, ka ir jāsaorganizē, kādi būtu ķīmijas līdzekļi vajadzīgi. Mūsu kolēģītis, kas atbild tieši par sadarbību ar Bērnu slimnīcas fondu, vairāk kārt brauc uz vecāku māju, lai saprastu tā, tas šeit ir, bet tā vēl nav. Tātad mums ir vajadzīgas vēl tik un tik trepes, lai varētu to visu izdarīt. Mums ir vajadzīgs īstenībā cilvēks, kurš ir certificēts, veikt darbu virs 4 metriem, 4 metri virs zemes, lai varētu izvākt notekrenes iztīrīt. Un tad, kas tad to visu varētu darīt? Un tur mēs sapratām, ka mūsu jaunie sportisti, spēcīgie, kas pārstāv sporta klubu Lokomotīvu, būtu īstie, kas varētu iet tiem bērniem un tiem vecākiem palīgā, kas pēc tam izrādījās ļoti, ļoti svētīgi. Kāpēc? Tur ir vairāki jaunie tēvi starp jaunajiem sportistiem. Tur ir, starp sportistiem ir arī vecmāmiņas, starp sportistiem ir jaunas meitenes. Viņi iepazina slimnīcu arī nedaudz no citas puses. Un slimnīcas personāls arī pastāstīja, kas ir vecāku māja, ko dara vecāku māja, kāda vēl varbūt palīdzība ir vajadzīga. Un vairāk no šiem sportistiem tālāk jau iet uz interviju un atlases procesu, lai vēl vēlāk varētu būt par saucamajiem brīvprātīgiem dežurantiem vecāku mājā, jo tas ir viss labdarības projekts. Cilvēki meklē savu laiku, ko viņi var iet ārpus darba laika, būt par brīvprātīgiem dežurantiem vecāku mājā. Bet atkal, tātad tas viss bija plānots, pārunāts, izdomāts, kur un kā un kāpēc to vajag. Un otrs, vislielākais kvadratūras ziņā bija palīdzība Gaiļazaru novietnei Bērnu slimnīcai, kas ir ļoti liela teritorija, kas izrādījās daudzus gadus kopš īstenībā 90. Gadu sākuma, tur resursu trūkuma dēļ un arī sabiedrības intereses trūkuma dēļ nebija veikta nekāda teritorijas sakopšana, mērtiecīga sakopšana. Protams, Tornkalna novietne, viss, ko mēs zinām, vienības gatve, tas tāds redzamāks objekts ir. Tur visi pieslēdzās, tur visi palīdz, tas viss ir tāds populārāks, prestižāks, bet Gaiļazarā tur bija pamatīga bēdu ielēja. Varbūt nedaudz skarbi izsakos. Mūsu speciālisti, mūsu teritoriju labiekārtošanas speciālisti speciāli brauc iepriekš, skatījās, rēķināja, kas vispār tur ir darāms, ko darīt, kā darīt.
un brauca vairākas dienas iepriekš, lai vispār talcinieki tur varētu iet, izzāģēt zarus, izgriezt krūmus, vecos ceriņus, nedaudz kaut cik izveidot formas. Un tad vecās atrakcijas demontēt, kas bija jau bērniem absolūti nedrošas, asas, nestabilas, bet tām visām vajag arī tehniku. Un tad atkal kolēģi savā starpā, mēs nācām grupās tā, kurš var to tehniku pieslēgt, kurš var tādus darbarīgus atrast, kurš var tādas aktivitātes iesaistīt. Un vienošanās mums bija ar kolēģiem tieši no viens no mūsu meitas sabiedrībām, kargo darbiniekiem, kuriem tās bija 10 minūtes. Cik vajag cilvēkus? 40? 100? 200? Būs. 10 minūtēs bija visa komandā salasīta jau 3 nedēļas pirms talkas. Un dzelzceļa nodalījuma josla un teritorijas, kas ir it kā mūsu tā lielā saimniecība, bet atkal tie ir kvadrāti kilometri, kas ir jāapkop no tām dzelzceļa malām. Tās ir vecas vasarnīcas, vecas būdiņas, sankcionētas, nesankcionētas, no kurām cilvēki ir izvākušies, bet tur ir palikusi visa viņu garderobe, televizori, vecie un ēdienkartes. Tas, ka tas nav mūsu, nevienu jau neinteresē. Tas ir dzelzceļa malā. Tātad tas ir dzelzceļš. Savukārt, lai tas viss būtu droši, lai mūsu kolēģi varētu iet tur strādāt, ir arī jāvienojās par to, ka visiem būs atstarojošās vestas mugurā. Savukārt, vienošanās ar lielās talkas organizatoriem, ka viņi šīs teritorijas iekļauj savā kartē, kur tiks savākti pēc tam lielie atkritumu maisi. Tā kā tā ir tāda skrupulozā plānošana, lai pēc tam tajā dienā, viss notiktu, lai katrs zinātu, tur gan sīkiem burtiem ir, kura direkcija, kura nodaļa iet uz kurieni, kurā objektā tiekas, kurš ir atbildīgs no talcinieku puses, no komandas, kurš ir atbildīgs no mūsu teritoriālajiem apsaimniekotājiem, kas zinās, tātad jūs šeit esat atnākuši 30 cilvēku, aha, mēs gribējām 28, labi, ka divi vairāk, tātad strādājam uz šo pusi. Tur ir 15 cilvēki, strādājam uz to pusi, ka nav, ka atnāk 50 cilvēki. Un ko mēs tagad darīsim? Un kur mums tagad likties? A, īstenībā tur vajadzēja 100 cilvēkus. Vai varbūt tikai 20 cilvēkus, lai to konkrēto teritoriju apkoptu. Procesā tīra logus krāso vēl dzīvās atrakcijas bērnu slimnīcā. Vāc absolūti neticamus atkritumu apjomus dzelzceļa nodalījuma joslā, kurus tiešām nevar pasažieri izmest. Atrodam bakalaura darbus, maģistra darbus ar konkrētiem vārdiem un uzvārdiem, domājam, varbūt sūtīt uz universitātes bibliotēku. Rezultātā. Tas bija līdz asarām. Bērni sagatavojuši visiem talciniekiem apsveikumiņus. Kolāžas pirms tam, un tas bija tieši no bērnu slimnīcas Gaļazara novietnes, kur ir psihoneiroloģiskā nodaļa, kur bērni uzturs ļoti ilgstoši un ļoti ilgstoši. Viņi bija tiešām gaidījuši šo un ļoti, ļoti novērtēja. Rezultāts. Vai tām pārmaiņām bija jēga? Tas, ko kolēģi gan mūs satiekot, gan caur vadības sanāksmēm teica, jā, jo beidzot juta, ka tas, ko dara, nav tā, ka tikai aiziet ar maisiem un grābekļiem, un tagad kaut ko pastrādāsim un pēc tam forši patusēsim, kas, protams, arī bija gan zupa, gan tēja, gan pīrādziņi, bet mēs darījām to, kas patiesi ir vajadzīgs tur, kur ir vajadzīgs, un tā, kā ir vajadzīgs. Jau tika sakaldināti plāni par nākamā gada darbībām. Ko, kur, kā pārkrāsos, vēl cik smilškastēm mainīs smiltis, fiziski raks ārā vecās smiltis, ko puiši 3 stundas ar šķipalēm rokās. Viņi saka, viņi negrib būt kaprač nekad mūžā, jo 3 stundas vienreiz gadā šķipalēt smiltis ir ļoti smagi. Bet kas vēl jo svarīgāk? Mēs palīdzējām paši sev, mēs kā komunikācijas direkcija, kā direkcija, kas ir atbildīga par šādām aktivitātēm mūsu uzņēmumā lielajā, mūsu kolēģi labāk saprot, kādas ir uzņēmuma vērtības,
kas ir šī sadarbība, atbildība, drošība, kā arī redzēja tos, kam mēs ejam palīgā, kam mēs varbūt ejam finansiāli palīgā, kam mēs lūdzam kolēģus palīdzēt. Tā bija satikšanās seja pret seju, seja ar to kvadrātmetru teritorijas gaļas ar novietnēm. Un kas vēl svarīgi bija, daudz darbinieku pēc tam jautāja, ne tikai par šo Torņakalnu novietni, kā var vecāku mājā iesaistīties brīvprātīgajā darbā, bet ko tad ar pensionāriem, kur vēl varētu iet, vēl ies vasarā palīgā malku sakrāmēt, bet kas bija problēma gan ar mums ar pensionāriem, jāteic godīgi, šī vecuma atšķirība starp pašreizējiem darbiniekiem un tiem jau ļoti senajiem pensionāriem, kuriem ir 80 un vairāk gadu, bija tik liela, ka viņiem komunikācijā savstarpējā nebija vairs nekā saistošu par dzelzceļu, jo tiem vecajiem dzelzceļniekiem tas dzelzceļš ir bijis pirms 40 gadiem, teju vai varbūt 30 gadiem, un viss ir tik ļoti mainījies, ka tā komunikācija neizvērtās tik varbūt sirsnīga, apusēji, produktīva visos gadījumos. Bija gadījumi, kur jau tālāk darbosies. Jā, un, protams, mums paldies teica Bērnu slimnīcas fonds, tieši tāpēc, ka šīs darbības bija ļoti plānotas un organizētas, un ka tas tikai palīdz viņiem, nevis mēs kaut ko histēriski atnācām ar grābekļiem vicināties. Tālūk. Paldies, Anta, par jūsu brīnišķīgo iedvesmojumu.